tā turpina sevis izziņu. Un dažreiz padalos ar draugiem. Facebook man patīk lietot vienkārši tagad tādu arhīvu, kur es ierakstu savus pārdomus. Un tagad tā ir sadalījusies sabiedrība absolūti divās grupās, kas viena, kas turpina dzīvot tajā paradigmā, kas ir televīzija un prese un no Eiropas Savienības un pasaules globālām struktūrām, kas ir pilnīgi legāli, cilvēka labu prātu apvienojās un nodeva savu suverenitāti šīm virsnacionālām struktūrām. Un otri cilvēki, kas par šādām pārmaiņām un varas koncentrāciju virsnacionālās organizācijas nav referendums rīkojuši un pilnīgi to neatbalsta, kas grib turēties pie vecās nacionālās valsts pārvaldes struktūras un konkurences starp valstīm. Un šīs divas sabiedrības pilnīgi vairs neiet kopā, vairs neklausās vieni to televīziju, otru, viens sauc otru par sazvērniekiem, ka šīs valsts struktūras, kas ir pilnīgi izpildu globālo finanšu struktūru konsolidācijas projektu. Viņus sauc par apvērsumveicējiem un savukārt tie, kas bez tautas referendumu un izskaidrošanas veic šīs apmaiņas, sauc visi cilvēks, kas paliek vecā paradigmā par sazvērniekiem. Vai es gribētu, tā kā es piedaru abām divām grupām, visādi radi draugi ir, un ka jāiet uz kādām izstāžu atklāšanām vai teātri pirmizrādēm, tad sēž blakus ierēģiņiem un virsnacionālo struktūru darbiniekiem, bet tā kā es esmu pašfinansējošs, nekad nestrādājis nevienā valsts struktūrā vai uz kādu citu uzņēmēju, tad es, protams, esmu par nacionālās valsts suverenitātes pastiprināšanu. Un tas ir tas ievads. Bet tālāk es gribēju teikt, ka man arī piedāvāja balotēties uz kādām amatiem un darīt, bet es tad domāju, nu, kas ir likuma ietvaros, nevis tā kā lamāties starp šīm divām grupām un vienkārši atmaskot un kā ar naidniekiem, bet kādas ir iespējas likuma ietvaros, konstitūcijas, Eiropas Savienības likuma ietvaros šīs abas grupas satuvināt. Un faktiski es nonācu pie tāda secinājuma, ka ir finansistu naudas sistēmas kontrole. Un dominance pār vispār cilvēciskām vērtībām. Un tad ir jautājums, kādi varētu būt individam katram atsevišķi un sabiedrībai kopēji pasākumi, ko likumietvaros bez eskalācijas naida, ko mēs varam darīt, lai piešķirtu prioritātu universālām cilvēciskām vērtībām. Tas ir tas, par ko es pats domāju pirms tagad brauciena un domāju, labprāt gribētu padalīties pats ar sevi, ja nevienam tas neinteresēs, bet ja nu gadījumā es būtu kādā valsts struktūrā vai pats kaut kur iesaistīts, es noteikti domātu šādi. Pirmais, viens no pirmiem soļiem ceļā uz pārnaiņām ir izpratne par naudas sistēmas būtību un ietekmi uz visu cilvēku dzīvi. Ja mēs izglītojam sevi un apkārtējos bērnus, draugus, iestādes, un tas ietekmēt sabiedrību, mēs varētu sākt apšaubīt, vai tiešām citas alternatīvas nav, kā mazināt šo naudas sistēmas saimnieku dominējošo stāvokli pār visām pasaules struktūrām. Otrais punkts.
aizstāvība un aktīvisms, iesaistīšanās interešu aizstāvībā un aktivitātēs, kuru mērķis ir reformēt finanšu sistēmu, nevis cīnīties viņiem kā naidniekiem, bet panākt pārmaiņas, demokratizējot un vairāk piespiežot rēķināties ar sabiedrību finanšu sistēmas saimnieks, kas visi, kas to zina, Pasaules banka, naudas rezervas fonds, kas drukā naudu aizdod visiem, ir privāts pieder tikai dažām ģimenēm, dažām privātpersonām. Un tā ir tā lielākā problēma, kur ir interešu konflikts, ka viņi ir absolūti suverēni, nepakļaujās centrbankas, valstu centrbankas, nevienai valsts ne saimam, ne prezidentam, ne premjēram, arī pat Amerikā, pat Krievijā, kur ir ļoti autoritārs un spēcīgs vadītājs, bet viņam arī nepakļaujās ne Grefs, ne Nabi Uļina, ne šie virsnacionālo struktūru banku saimnieki un viņu tā kā pārvaldnieki nacionālo valstu teritorijās. Bet, nu, ar vārdu sakot, otrais punkts būtu aktīvisms iesaistīties to savu mērķu aizstāvībā un reformēt šo finanšu sistēmu. Jo, ja to mēģina kāds atsevišķi, teiksim, Irānā, tagad prezidents kaut ko mēģināja, uzreiz atentāts. Kennedys pateica, ka viņš grib apakaļ finanšu sistēmu valstī, uzreiz atentāts. Kad Trumps pateica, nu, palik pa laimi bez atentāta, bet viņam izslēdz visus komunikācijas kanāls ar sabiedrību. Viņš tā arī, visi mēs pa viņu kaut ko zinām, bet ko viņš saka, to arī tā nevienam neļauj dzirdēt. Un tas varētu ietvirkt politikas virziena atbalstīšanu, kas veicinātu ekonomisko taisnīgumu. Un pārskatāmību, jo tagad, piemēram, arī bija prasība, ka gribētu rezervas fondu, kas ir ASV teritorijā, gribētu kongresu pārbaudīt, bet atkal šīs struktūras finansu vadītājs paaugstināja toni, ka tad izjuks visa pasaules sistēma un nekādā gadījumā nekādi auditi, nekādi viņu darbības pārskati nav iespējami, ja viņi ir absolūti suverēni. Suverēni un nepakļaujās ne nodokļu maksājumiem, ne kontrolei. Un tieši uz to balstās. Tur ir plus un mīnis, bet tā nu ir uzbūvēta šobrīd tā sistēma. Un tāpēc tā otra doma būtu, ka to pārskatāmību veicināt ar aktīvis palīdzību un reformēt šo sistēmu, ja tur būtu iesaistītas plašas tautas masas izglītotas jau tā kā, No pirmais mans punkts bija, ka vajadzētu izglītot, lai to saprot un vēlēšanās un vispār izprot, kā ir uzbūvēt pasaules sistēmu. Skolās to nemāca, ka ir vēl joprojām veci aristokrāti karaļu dzimts, kam faktiski kopā ar tām dzimtām, kur ir uzvārdi ļoti zināmi, un viņi arī ir tieši tie, kas ir galvenie, tā kā finanšu oligarhi, arī viņi ir tie menedžeri tām bagātām dzimtām, tā kā top menedžeri, kas pārvalda pār desmit šo ģimeņu triljonāru kapitālus. Un tas, ja tātad pirmais būtu, ja izglītošana notiek plašās masās un līdz ar to arī jauniem politiķiem, tā kā Latvijā tagad ir divas partijas, jaunlatviešu suverenitāte un vēl tur kas Latvija pirmā vietā un ir opozīcijas partijas, kas pret šo globālu konsolidāciju varas iebilst un grib saglabāt Latvijas suverenitāti kā atsevišķai lemtiesīgai struktūrai pār šeit pilsoņu kopumu. Tātad otrais punkts bija aizstāvība, aktivitāte un reformēt, mēģināt lielā tauts masā, kur nevar visiem arī politiķiem vienlaicīgi atentāts, tad tas nav iespējams. Nu var, protams, arī kardarbību piespiest izraisīt, bet arī tas pilnībā nevar apslāpēt tādu apgaismību cilvēku vidū, jo šie cilvēki ar viņu interesēm ir burtiski simtos vai katrā no tām
vecajām dzimtām ir varbūt tur jau no 7. Gadsimta, teiksim, Rothschild dzimtā jau ir tūkstošos šie, kas pārvalda kāds kādras valsts banku vai sabiedrību. Un, protams, viņu spējas, izpratnes, ka par tautu vadību, kā vadīt cilvēks viss, ir, nu, abrīnojams, un ģenialitāte gadsimtiem ilgi vadīt cilvēks ir abrīnojama, un tāpēc būtībā mēs esam kā sabiedrība, kā sabiedriskā doma, tādā gandrīz vai dzīvnieku līmenī, ka kaut kāda sacelšanās un pašpārvalde ir tikpat neiespējama kā dzīvnieku fermā, kur viss ir izveidots tā ferma gaļaudzēšanai vai olu vai kā, un pēkšņi tur izdomātu vistas vai tās govis sacelties. Nu nav, kamēr viņas nekļūst izglītots, nesprot, ko īsti viņas grib, kā atgriezties dabā un kaut kādu savu kopienu. Nav cilvēki pelnījuši nekā tādu, arī Latvijā jau nu ir sevišķi, kur kaut kur Šveicē ir tomēr katru mēnesi, katru nedēļu pat referendums, un tikko Īrijā bija referendums arī par tādu pašu Stambuls konvencijas ieviešanu, cilvēki ļoti ir izglītotāki. Tā tad bija pirmais izglītība, otrs, ka jāmēģina ir ar legāliem līdzekļiem reformēt šo finanšu sistēmu. Trešais – kopienas veidošana. Ja mēs veidojam spēcīgi noturīgu kopienu, tas var palīdzēt mazināt atkarību no naudas sistēmas, veicināt solidaritāti savstarpēju atbalstu, tas varētu ietvert tādas iniciatīvas, kā barter sistēmas vai Lanka bankas. Mēs arī Laika banku paskatījāmies no Vācijas un Happy Art Museum galerijā. Bija izveidot veselu grupu, bet cilvēki bija pa maz neaptvēra visas profesijas, bet, teiksim, skēma tāda, ka nelietojot valūtu, kas pieder šai naudas sistēmas saimnieks. Tas ir viņu tā kā spēļu ierīcīte, kas kaut kādā veidā strukturē pasauli, bet, nu, ja mēs gribam kaut ko citu, nav ko ar viņiem cīnīties, tie ir forši čaļi, ģeniāli un vispār ietekmīgi, kolosāli, un caur savām organizācijām katrā valstī viņiem ir atslēgas visas situācijas un caur spēcdienestiem atkal viņu tie nepakļaujās arī valsts policijai un caurskatēju un auditiem un viņu tā kā paralēlā pārvaldes struktūra, ko Amerikā sauc Deep State vai vienalga, kā to sauc, to katrs cilvēks, ja viņš bišķiņ padomātu, viņš saprot, ka tas ir. Tikai, nu, es atšķirībā no citiem to neuzskatu par kaut ko sliktu, tā ir normāli, nu, tā sistēma, ja tas nebūtu, tad būtu varbūt pilnīgi atsaldētie marodieri darbotos. Tātad, nākošais bija tā, jā, ka veidot šādas barter sistēmas, tā kā ir BCA, piemēram, visādi mazie uzņēmēji apvienojušies un var pataisno veikt pakalpojumus. Kaut gan, protams, pilnīgi pataisno nav iespējams, jo, ja es, piemēram, var kādam kaut ko uzglaznot, noformēt, iztaisīt pasākumu, frizierim diez vai būs mans pakalpojums vajadzīgs. Bet, ja tas viss tiek pārēķināts tāpat kā naudā vai valūtā, bet, teiksim, kaut kādā ekvivalentā laikā, ka, teiksim, mans pakalpojums ir 2 stundas vērts, un es varu pretī saņemt no šīs biedrības pat 2 stundām vai no friziera vai santehniķa vai vēl kaut ko, vai zobārstu, vajadzētu iet pie zobārsta. Un tātad, kur ir vairāk sadarbība prioritāte, nevis konkurencei un peļņai un ārpārvaldē, bet vairāk ir cilvēki tā kā gandrīz naturālā saimniecībā un parastam cilvēkam ļoti maz ir pakalpojumi kaut kādi vajadzīgi. Oj, kaut kas zvana. Tā, nākošais punkts. Alternatīva ekonomika veicināšana. Tas būtu ekonomikas modeļu izpēte, kas par prioritāti nosaka cilvēku labkājību, vides ilgspējību, nu tas, kas tagad arī, ko veido arī paši naudas sistēmas saimnieki, ka viņi jūt, ka tā vairāk nevarēs ilgi turpināt, kaut kā ir cilvēkiem atkal jāpārdala, bet viņi grib šo visu
jauno tehnoloģiju pārvaldu paturēt, lai viņi būtu atkal centrā. Bet tas, ko es gribētu ar šādu analīzi pats sev, un arī, ja kāds gribēs paklausīties, tad meklēt ceļus, kā izstrādāt savu alternatīvu piedāvājumu, un nevis, ka viņi kontrolē sakal tie paši daži cilvēki, kas jau ilgstošs gadsimts vislaik maina, bet patur savu vadošo lomu, bet ka to kontrolētu sabiedrību. Tā kā uz papīra demokrātija ir, ka katra valsts izvirza speciālists arī finanses jomā, pieņemsim 196 valsts, un šie 196 cilvēki konsultējās ar Nobeļa laureātiem matemātiņiem ekonomistiem, un kopā viņi veido, teiksim, tā kā uz papīra tas ir. Ka tā ir aprits ekonomika, sociālā uzņēmējdarbība, kooperatīvā īpašumtiesība modeļi. Tāpēc tie kibuci un kolhozi nemaz nebija tik slikti. Tad piektais punkts – vērtību kultivēšana. Visbeidzot, tādas kultūras veicināšana, kurā tiek vērtēta empātija, līdzjūtība, sadarbība un materiālās pārdalas ar vārdu sakot komunisms, sociālisms un arī šobrīd inkluzīvais kapitālisms, ko Švāba kungs profesors, kas ilgstoši strādājas Davosā, piedāvā ļoti, ka jums nekas nepiederēs, bet jūs būsiet laimīgi. Nu, cilvēki to traktē, ka tas būs tā kā šeit glezna man ir, kur atkal tiek atgriezts 80 gadu sapakaļ, ko arī Hitler kungs mēģināja ieviest to pašu apmēram, bet ar varu. Bet šeit būtībā tur nebūtu ko par Švābu kungu smieties vai apvainoties. Tikai jautājums, kas sadalīs, kas veiks šo pārvaldi un tas, ka ir kaut kādi triljonāri, kuriem piedalas salas, lidmašīnas un vispār viss, kas ir izlikts publiskā akciju tirgu, viņiem pieder. Ja viņiem pieder naudas sistēma, var piedrukāt naudu, cik uziet. Un arī tur ir problēma, ka politiķi, lai kā viņi teikt, ka viņi ir nu, suverēni un spēcīgi, jebkurš valsts prezidents, kurš ir parādā tā kā Amerikas prezidents šiem baņķieriem 100 tur triljonus, nu jau gandrīz, nu īstenībā 60 vai cik ir tas parāds, un Latvijai 20 miljārdi, nu viņš, protams, ir melns un maziņš un nevar neko uzstāties, viņam ir bail un arī kājas trīts šādu ietekmīgu, karizmātisku cilvēku klātbūtnē. Nu, ar vārdu sakot, tas pēdējais punkts piektais ir, ka tādas vērtības kultivēt, lai cilvēki to saprastu un nebūtu arī tā kā Latvijā tāds individualisms, kā tikai pašam kaut kur dabūt offshore kādu tur māju un visi politiķi gatavi, ko tik darīt, lai pie Komo ezera nokļūtu tur, kur tie visi dzīvo, ka par viņu pakalpojumiem, ko viņi pāris gadus šeit veic, viņi dabū tur kaut kādu sev siltas līgzdas. Bet ja vērtības tiktu kultivētas sabiedrībā un šādas, nu, varbūt komunismu idejas sociālismu šobrīd nav populāras un arī kristīgās morāles arī nav pret viņām, bet jebkurā gadījumā tādas iniciatīvas, kas piedrības sajūta un savstarpējo saistību, kā es vienmēr rīkoju festivāls, kultūras pasākums un arī tādu starptautisku diplomātiju ar Krieviju cenšos rast izlīgumu, lai atdalītu Krievijas tur politisko varu no brīnišķīgas valodas un mums vistuvākās kaimiņas zemes jaukiem iedzīvotājiem, kas pēc sievietes vīriešu labprāt precās un dzīvo un vispār tuvi mums radi. Bet atdalīt no politiskās atkal valsts sistēmas. Tagad galvenais punkts. Tas bija tāds ievads par to finanšu sistēmu, ka viņu faktiski var strukturēt un tikai, ja tas tiek darīts jau ar izglītības palīdzību plašām tautas masām vispār saprotot, jo šobrīd viņi neko nesaprot. Viņiem liekas, ka Latvija ir sava nauda un Eiropas Savienība un ka
Puķina kungs ir bagāts un ka tā Baidena kungs ir ietekmīgs, bet to, ka naudas sistēma ir privāta un visa nauda piedara, kā tā kā es zīmēm stājas gleznes, tad ietājas to, tas, nav, tas ir cilvēkiem jāsaprot, tikai tad var cerēt, ka viņi kaut ko būs gatavi uz izmaiņām un sapratīs, par ko balsot referendumos un vēlēšanās. Tāpēc šobrīd aktuālākais, kāpēc es vispār šito gribēju pats sev sakārtot galvu, šeit uzrakstīju sev punktus, ka ja es būtu, man vispār tāda doma, ka viss pilsoņus, kas grib būt pilsoņus, viņam ir ne tikai privilēģijas, bet jābūt arī pienākumiem. Pirmais pienākums būtu iet uz vēlēšanām, un ja visi teiksim, Latvijā 1,8 miljonu vai nu bērnus izskaita mārā, tas būtu tā kā obligāts pienākums un pārbaudi arī veikt nevis tā kā tagad, ka kaut kur kad ved kaut kādas kastes vai pēc nedēļas visu izdzēš, nu kas mums vai nav viena istaba, kur saglabāt šīs lapiņas vai kā, un veikt ar kamerām un ļoti plaši, demokrātiski, lai pilnīgi nebūtu nekādas šaubas. Un tad mēs varētu runāt, ka ir kaut kādā veidā reformēta, un atkal ir pašnoteikšanās, ir tautvaldība un demokrātija, tiešām pastāv ne tikai uz papīra, kā ilūzija skaista. Un šobrīd aktuālākais pandēmiskais līgums, jo viņš tieši šajās dienās ir jāpieņem. Un kas ir viņa būtība? Ir daudzi skaidrojuši un bija atbraucis Rīgā Anglijas parlamenta deputāts Andrew Bridgens un varēja, kas gribēja piedalīties konferencē un Brēmans par to ir daudz un nopietni runājis savās uzrunās un arī tur Stepaņenko kundze ļoti aktīvi darbojās un forši arī par to digitālo valūtu bija saorganizējis kolosālu konferenci, kur ļoti korekti, bez nekādiem uzbrukumiem, bez kādām nepamatotām lietām, vienkārši demokrātijas ietvaros apspriest šo pandēmisko līgumu. Un es nezinu, varbūt es esmu viens, kam tas rūp arī no internet klausītām, bet ar tevi nezināmais draugs un klausītājs sociālo tīklu džungļos. Man nav pa ceļam, jo manus rakstus maz kāds vispār las klausās, un tāda pozīcija neko īpaši neinteresē, tā kā es pamatā runāju pēcdienas darbiniekiem, jo viņi noklausās visu, tie arī, kas ir tajā rečakā, tā sauktā visi, viņi izanalizē, pēc tam nobloķē vai tā iztais, lai maksimāli agrāk man vispār bija pilnīgi izdzēsts Facebook profils ar visiem draugiem, ar visiem kontaktiem, ar visiem arhīviem. Tagad viņi pa laimi tā nedara. Tagad ir kaut kādas citas metodas, kā nevēlam informāciju piebremzēt. Bet es domāju, ka arī cilvēki domā par tagad hokeju, tur futbolu un vasaru un kolosālu un arī pareizi dara. Bet par šādu pārgalvību un viegliprātību ir jāmaksā ar to, kāda mums ir tā, cik paliek no suverenitātes. Nu, ar labi, tie ir atkal tādi joki, bet es domāju, ka šies pēcdienas darbinieki ir vienīgie, kas vismaz šādas lietas noklausās, ko runā neatkarīgi zinātnieki, neatkarīgi blogeri un domātāji un cilvēki, kas kaut ko ir mācījušies politoloģijā, socioloģijā, bet nedarbojās tur kā profesijā, ka es. Un es tāpēc tā ar šādu kaut vai tekstu, kas ir ierakstīts vairāk, apelēju pie sirdsapziņu šiem spēcdienas darbiniekiem, kuriem ir tik neierobežots pilnvars tur klausīties, izdzēst vai kaut ko tur iesēdināt vai vispār likvidēt. Tie ir arī tomēr latvieši, varbūt klaida latvieši, kas atgriezušies un viņiem uztic šos valsts noslēpums un šādas kutelīgas lietas, bet viņu rokās ir ļoti daudz un
viņi visstingrākie kritiķi, un tāpēc es vairāk pie viņu sirdsapziņas apelēju, jo tas, ko es runāju, vai te ir kaut kas pretvalstisks? Es tikai runāju par to, ka jābūt ir tam, kams uz papīra ir demokrātija un pašnoteikšanās valstīm un tautām. Tas ir tikai tas, ko es vēlos. Man nav nekādu personīgi nekādu kaut kādas, nezinu, ambīciju. Es, man ir piedāvāts bieži kādi amati. Es gribētu tikai, lai viss ir kārtībā, un man nekādu nav ambīciju. Tāpēc es tā kā vērstos pret tiem spēcdienas darbiniekiem, kur tiešām saprot visu un zina, lasa. Un es domāju, viņi ir visgudrākie izglītotākie no latviešiem. Un ja salikt tā prāts kopā, tad ko mēs varam nabaga Latvijai? Kā nostiprināt to suverenitāti? Un tautas pašnoteikšanās, tagad grāmatas arī mums bija izstāda ar draugu tajā valsts misiņa zinātniskā bibliotēkā. Viss pirms 2000. Gada grāmatas tur pilnīgi var ņemt kastēm. Jo šādas lietas, kā tautas pašnoteikšanās, viņš varbūt oficiāli nav izņemts, bet cenzūrai tas ir labākais ķēriens. Kā atbraukt, kā teiksim, atbrīvoties no virsnacionāla organizācija diktāta, no diktatūras? Kā nepieņemt pandēmisko līgumu? Jo Latvijā kritiski maz iedzīvotāji. Pandēmijas mums nedraud. Jo tik maz, ot, piemēram, Beļģija un Nīderlande aizņem tikpat teritoriju tik Latviju, bet tur ir 30 miljoni iedzīvotāji un arī nemaz nav saspiest. Latvijai 1,8, tas 20 reizes mazāk iedzīvotāji, viens uz kilometru. Un kādas te, teiksim, pandēmijas, ja salīdzina ar Ķīnu vai Maskavu, kur ir 20 miljoni cilvēku vispār tā kā Rīgas teritorijā. Protams, viņiem ir citas izaicinājumu, un tur iespējams visi šie tie briesmīgie tie komendants stundas un visi pārējie uzpūriņi ir pamatoti, bet nevar visu pasauli mērīt vienādi, un kaut kur pie Čukčiem ziemeļos vai kaut kur Tuksnesī, kur dzīvo irānieši, irakieši, nevar būt tas pats, kas tādās 20 miljonu pilsētās. Tātad, ja tiks vēlreiz pieņemts šāds te pandēmiskais akal tas reglaments, kā bija 2 gadus, tad Latvijai šitādi lockdowni pilnīgi būs maksāt nespējo. Šobrīd jāpateicās Levita kungam, kurš tur ivrītā māk pa taisno sarunāt ar ietekmīgiem cilvēkiem un ir cevišķi Kariņa kungam, kurš dabūja tur es nezinu cik 10 miljārdus vai cik pa šiem dažiem gadiem un kaut kā izvilka te visu. Viņam tagad tur uzklūpa kaut kādu tur lidmašīnu braucieniem, bet faktiski tādas tur vajadzēja nopirkt lidmašīnu, cik viņi var maksāt tur miljonu varbūt, un varētu visi prezidenti kā visām valstīm vizināties. Visām valstīm, pat kaut kādām galīgi Āfrikas, ir jābūt tā kā valdībai savu lidmašīnu, tāpat kā laikmetīgās mākslas muzejām. Latvija akali izceļās īpaši kā veiksminieks, ka mums nav ne muzeja, ne prezidentam, premjeram, lidmašīnu. Kaut ko uzklūpa tādiem niekiem. Varētu viņu darbību apšaubīt, kāpēc viņš tur ir ar ārzemi pasi un draudzējās ar tiem. Tur būtu pamatot, bet nav Latvijā juristi, kas varētu šādu prasību sastādīt. Tāpēc uzklūpa cilvēkam pa kaut kādiem tur kapeikām lidojumiem. Ar vārdu sakot, man ir tāda doma, ka nākošo, ja būs arī cevišķi tādi tagad no opozīcijas, izskatās, ka pārņems atkal nākšās vēlēšanās un būs tā kā neliela atplūda ekonomiska, vietējiem oligarhiem ļaus saimniekot, bet valsts kase tad būs psio, ja pandēmijas līgums noslēgts, viņi nedabūs šādus kredītus un arī nu, nespējas saglabāt savu seju un būt šitik tādi nu, totalitāri, kā izdevās vienotībai sakoncentrēt varu, ka atdalījās pirms vēlēšanām tur attīstībai par un atdalījās konservatīvie un pēc vēlēšanām pat izdevās KPV piesaistīt un ļoti pirmoreiz Latvijas vēsturē stipra koalīcija 4 gadus novalda kā ar dzelzs roku.
tas otrreiz neizdosies un jākali ieviesīs pandēmiju, tad mums būs maksāt nespēja, jo minimālās algas, pensijas un atkal atlaižot no darba, tas otrreiz neizies. Tāpēc mums to pandēmijas līgumu vajadzētu vienkārši kritizēt, nevis tā, ka vispār kaut kādi globālisti, kaut kādi alieni tur mums tagad uzbrūk, tas ir bišķiņ nekonstruktīvi. Bet viņa paša līguma ietvaros viņu jāapspriež visām galvām gudrākām un jāmēģina demokratizēt. Jo mums šīs arī zaļais kurs un tā tālāk Latvijas iedzīvotāja labklājība viņš apdraud un draud ar to, ka iedzīvotāja jau tagad pamet un šeit nevar izdzīvot tie, kas ir Latvijas pilsoņi. Jo šo globālo struktūru pamat uzdevums, kas ir nodefinēts V formā, ir apmainīt tā kā iedzīvotājs vietām. Ja latvieši visi dēļ ekonomisks aizbrauc uz Īriju, uz ārzemēm, viņi tur ir nepilsoņi, nekur nepiedalās nekādās vēlēšanās referendumos, nepretendē uz daļu, bet šeit Latvijā katram latvietim pieder 1 miljonā daļa, tas ir hektāriem zemes, tā kā umeņlaikos varētu katram latvietim sadalīt, nevis tā kā tagad taupīt kaut kādām zaļai kustībai Latviju un kaut kam, Bet tieši sadalīt, ka katram latvietim grib ņem pie jūras kādu hektāru, ej jūrā, un dzīvot tā kā mums daba dod ļoti liels privilēģijas, un latviešiem ir tādas privilēģijas kā nekam. Ar vārdu sakot, ko varētu darīt? Nu, politiķiem, ja viņi būtu normāli tādi saimnieki, viņi nolīktu kaut kāds zinātnieks, kaut kāds Nobel laureāts ekonomists, kas pateiktu, kā var nolīkt kaut kādus, tā kā Kariņa kungs bija arī nolīdzis tos priekšvēlēšanu kampaņai, tos pašus, kas Baiden dabūja iekšā, ļoti kaut kāds ģeniāls cilvēks, kas savu lietu zina. Un kāds varētu izanalizēt, kādas ir Latvijai iespējas, gan tā kā mans pirmais stāstiņš bija par šo finansiālo neatkarību atgūt Latu vai kaut kādā veidā demokratizēt un izdarīt spiedienu šiem virsnacionāliem. Un tas pats ir pandēmijas līgumā, ka viņš ir arī vienkārši jādemokratizē. Un tur arī var palīdzēt, ir ļoti šobrīd pandēmijas gadiem ļoti daudz bija zinātnieku grupas, juristu grupas Latvijā arī bija tur no Šveices interesants, tagad atkal tās ar Andrew Bridgen ietvaros bija arī Šveices starptautisko tiesību jurists, kurš tieši stāstīja par to, ka nevar vērsties vispār pret pandēmijas līgumu, bet pret interešu konfliktu. Un šeit interešu konflikts ir tieši iekš tam, ka pandēmijas notikšanā ir ieinteresēti zāļu ražotāji. Un viņi guva bezprecendi lielu peļņu pa šiem pāris gadiem triljonos, nevis tā miljārdos, bet visā cilvēks vēsturē nekas nav guvis tādas peļņas. Un tāpēc arī viņi varēja dalīt finansējumu valstīm, kurš netika kontrolēts un valsts vīri, va tā kā mums 900 miljonu kazino par negūto peļņu Latvijā tika iedoti, gandrīz miljards, bet, nu, protams, arī pamatots, jo kazino ir visplaukstošākā nozara, ka ir taču tūkstošiem uz katru ielu stūru pa kazino, un tur ir katrā 10 darbinieki, telpas, viss, un ja to viss sarēķina, to miljardu, tur jau nekas daudz nepaliek uz katru konkrēto to iestādi. Bet jautājums par to, ka 196 valstis, divas nav iestājušās tajā PVO, tur Lichtensteina, jeb šitā Monako un Vatikāns, nu kāda no mazajām valstīm. Bet pārējās valstis iesākumā finansēja šo PVO, Pasaules veselības organizāciju. Un tad
teiksim, es saprotu tā, ja būtu 194 pārstāvi, mēs no Latvijas izvirzītu tur kādu pazīstamu ārstu, tur tā kā agrāk bija Stradiņš, kāds tiešām zinātnieks pasaulē atzīts, arī šobrīd mums ir tur Kalviņš vai Ērglis, dakters, visādi vai forši veči, kas varētu pārstāvēt Latviju. Nu, tur sabrauks kopā 194, un kādam būs tāds atklājums, kādam tāds, viņi saliekot galvas 100 punkti visu nokārtos forši. Bet šobrīd, ja tur ir ielikts kaut kāds nabaks komunists no Āfrikas, kurš varbūt ir interesants tur revolucionārs vai tāds, bet viņam nav nekāda medicīniska izglītība tam Tedros kungam un tā tālāk, un 85% šobrīd apmaksā to organizāciju farm biznesa īpašnieki, un cevišķi mūsu flagmaņa Bill Gates fonds, kurš pats arī tagad ir tā kā top menedžers visam šim digitalizācijas medicīnas projektam. Tātad ar vārdu sakot viena doma, numur viens, tas būtu mēģināt tā pilnīgi loģisku. Protams, valsts negribēs, Latvija negribēs, bet tā organizācija nav dārga, uzturēt viņu, tas nav tas pats, kas NATO. Un to organizāciju uzturēt, varbūt tas mums no biznesa, tas ir no kaut kāda budžeta izmaksās, kaut kāda, es nezinu, tur pārsimts tūkstoši, ja teiksim, sadala uz iedzīvotāju skaitu vai nu jau uz valstu skaitu, tad vienalga, tas ir ļoti lēts projekts, bet viņš dotu to demokratizāciju, ka tas tiktu publiski. Nu tad otrais mans ieteikums ir, ja es arī būtu kaut kāds deputāts, vai man vajadzētu nevis jau tagad braukt uz Eiropas Savienību un kaut ko lamāties, ka jūs esiet alieni, jūs esiet tur tādu un tādu. Bet kaut ko reāli, nu ko varam izdarīt? Mums ir jāvienojās tāpat kā ar Krieviju. Viņi ir kaimiņi un būs kaimiņi un mums nāksies vienoties. Un arī ar Eiropas Savienību, un arī ar PVO. Tātad pirmais bija šis to interešu konfliktu likvidēt. Lai nav tā, ka šobrīd farm biznesa īpašnieki, kas paši ir ieinicēti, jo vairāk pandēmijas, jo labāk, un viņi ir apmaksā, un līdz ar to Pasaules veselības organizācija arī. Tikai meklē iemeslu, lai fiks paziņot, jo tas ir, viņi arī ir faktiski farm biznesa, kas maksā algu, tas pasūta mūziku. Tagad otrais punkts, ko es piedāvātu, būtu reģionālā sadarbība veicināšana, jo mēs faktiski esam ar Ziemeļu valstīm ļoti līdzīgi, un Zviedrija neievies nekādas tur obligātās maskas, neko, un Zviedrijā bija pat labāk rādītāji nekā šitām valstīm kā Latvija, kas te baigi ievies. Un mums ar Zviedriju un ar Ziemeļu valstīm ir baigi, varētu būt spēcīgs bloks. Tad es kaut kā piekusu. Jā, pušās bišķiņas. Man kaut kur jābrauc uz Minhen, es atradu fotogrāfijas, ka šitais te čalis Rosenbergs, kas bija ideologs Hitleram un baltvācietis, te padās, man Tēva māsa Lili strādāja pie tā Rosenberga, viņš pat paņēma līdzi viņa uz Vāciju. Ar vārdu sakot, neusticējās Hitler kungs Rosenberga kaut kādiem citiem. Latvieši bija baigi ietekmīgiem. Un tur Minhenē gribas aizbraukt paskatīties. Tur bija baigie viena tualete, kurā visi čurāja kopā gan Hitlers ar Rosenbergu, kas dibināja Nacionālo sociālistu strādnieku partiju, gan šities te Ļeņins ar Krupskaju avīze, kā viņam tur saucās, Iskra, tas te dzirkstele. Tie arī tur pat čurāja tajā, un vēl šitajā fočanē, piemēram, ir baigi interesanti, ka
Picasso, Modigliani draudzējās to Rosenbergu ar Hitleru, kas arī bija mākslinieks. Tāpēc tā, seriālisti politikā un seriālisti mākslā. O tā. Nu, pso. Kaut kā atpūtos. Jāiet tālāk, tātad apakaļ draugi pie pandēmijas līguma. Kas man bija nākšais punkts? Nākšais punkts bija reģionālā sadarbība. Nu jā, bet tas ir tikai loģiski, ka Latvijā dabas apstākļi, mentalitāte ar Zviedriju, Somiju, Dāniju mums ir vienādi. Un dabīgi mums vajadzētu nostiprināt arī būtībā Baltkrievija neievies nekādu līgumu un neklausīja ne lockdowniem, ne uzpurņiem, ne kaut kādai atlaišanai no darba. Pašās beigās kaut ko viņi. Bet mums Ziemeļvalstīm arī Anglija būtībā tāpēc izstājās no Eiropas Savienības, lai vēstu kaut kādu savu neatkarīgu politiku no Vācijas un Francijas. Un tas, ka mēs varētu izveidot šādu bloku, kāds no mūsu politiķu partijām varētu forši aizbraukt. Ot, tie, kas tagad ir tur jaunlatvieši un Šleseru partija, Brēmanis ar šito, te, kā viņi sauc, Šleseru un Stepaņenko, trietā varētu aizbraukt smuki uz Ziemeļvalstu un kaut ko tur sarunāt ar čeļiem. Ar Baltkrieviju būs grūtāk kaut ko sarunāt, bet nu kopumā tie paši mēri, kas šeit būtu loģiski, būtu tur, un mēs varētu ar PVO sadarboties tikai asociatīvi, ka vispār viņu pirmkārt demokratizēt to PVO Pasaules veselības organizāciju otkārtā, un ar vārdu sakot Ķīnas modelis, lai ķīnieši tur kaut ko ar Krieviju, kam arī ir liels tur savi plāni un lielpilsētas un ar Ameriku vai ko, lai viņi beido atkal savu kaut kādu reglamentu, kā rīkoties, un mēs šeit Ziemeļvalsts savu, un mēs ejam Zviedrijas ceļu, neapšaubām, nevis Ķīnas, tā kā Kariņa kungs uzreiz visas no Ķīnas rekomendācijas ievies. Bet es neko nesaku, arī forš Švecis man kaut kur, man liekas, ka māsa strādāja Londonā, un es viņu arī redzējis kaut kur, nu tā, dzīvē, angļu valodīgā vidē. Viņš ir tāds kolosāls, atraktīvs, harizmātisks, kustīgs, jo tā ir viņa dzimtā valoda, tur ir visi viņa draugi, viņa skolas biedri, viņa tāda autoritātes, ko viņš ciena. A tā šeit Latvijā kaut ko starp tādiem bauriem viņam nav īsti vietas, ne viņš saprot, ko mēs domājam. Ne mēs, ko viņš. Tā, trešais punkts pateica, ka vajadzētu kaut kā kolektīvos resursus pastiprināt šeit ar bagātām Ziemeļvalstīm un viņu izstrādes zinātnieki visi mums palīdzētu izveidot kaut kādu pašu aizsardzību, mūsu interešu aizsardzību kolektīvu. Un paplašināt šo kolektīvu uz Ziemeļvalstīm kopā, tam mēs būtu kādu pār 10 miljonu iznākt kaut vai viena Krievijas vai Ķīnas pilsēta. Bet tas jau būtu diezgan ietekmīgs tāds, un, lai no mums atšujās, ka te būs viss kārtībā ar pandēmijām un ar gripu un ar visu, mēs paši tiksim galā. Labi, tagad nākušais punkts. Sabiedrības informētība iesaistīšanās, tas pats, kas pa finansēm, baigi būtu vajadzīgs iesaistīt, lai izprot šo līgumu būtību, izprot, kas ir interešu konflikts, lai visi cilvēki nevis klausās televizoru, kaut vai tik virspusē, kā es to daru. Bet es lietas būtības saprotu, es varbūt nemāku to izklāstīt. Ja es rakstu tā kā tajos tekstos, tad viņus negribās nevienam iedzināt lasīt. Un arī kāds cits to varētu uzrakstīt vēl sausāk, labāk, bet vēl grūtāk tas būtu uztverams kā mans runas maniera vai mans raksta maniera. Bet tā informētība cilvēku, un lai būtu līdzdalība lēmumos, un lai atjaunotos vienkārši sabiedrības iesaiste, tas, ka sabiedrība varētu, kā, tieksim, tautas fronts laikā, būt vienota valdība ar
pensionāriem, ar strādājošiem, ar bērniem. Tas taču būtu kolosāli, vai ne? Un šie izaicinājumi, ko mums dod jaunie tehnoloģiski atklājumi, jaunā ģeopolitiskā situācija starp valstīm, tie izaicinājumi ir jāpārvar kopā, draugi. Un pieņemšanas lēmumu procesā varētu būt tāpat kā Šveicē. Visādi referendumi. Un tad pilsoņu intereses būtu, un piemēram tagad cīnīties tur tiem latviešu vietējiem oligarhiem, tie ir arī forši čaļi, tie ir mūsējie letiņi, un arī tur šlesers vai šķēli grib, lai latviešu meitenes viņus mīl, un viņiem pagaidām nav viendzimuma intereses, un viņiem patīk, ka viņu bērni vai skolotājs tur arī daudz maz paēdis, nevis dzīvotais kaut kāda liela mūra sienas vai kaut kur pie Komo azara un televis. Pa miskastēm vandās. Labi, tas ir vēl viens punkts, un tad tiesiskā un konstitucionālā aizsardzība ir svarīgi nodrošināt Latvijā, lai tiesiskais regulējums ietvertu stingru suverenitātes un demokrātisko principu aizsardzību. Tas ir tā kā mums priekš tam ir struktūras, bet ko viņi tur dara senātā un satversmes tiesā, tas varētu ietvert esošo likumu noteikumu pārskatīšanu, jo viņi ir tā kā iekapsulēti 20. Gados 100 gadu veci, bet mums taču likums nav jāievēro kā kaut kāds sen uzrakstīts likums, tas ir faktiski kā aizsargāt pilsoņu kopumu latviešu cilvēku, konkurencē ar citu tautu, ar citu nāciju un rasu cilvēkiem. Un labi, mums ir privilēģijas, mums vectēvi ir izkarojuši kolosālas zemi, mums ir sava valsts, un kas var būt labāk, bet nu viņi ir jāaizstāv, visiem jābūt izglītotiem. Un politikai būtu jābūt pilsoņu interesēs. Un ja kaut kāds var no tiem oligarhiem vietējiem var labi nopelnīt, tad nevis apkrāmējot tos te nabagus, bet konkurencē ar citiem baigi ietekmīgiem oligarhiem. Tagad te bija delegācija Ķīnā, noslēdz līgumu, ka Andrejs salā izbūvēs miljonus kvadrātmetrus, un tas noteikti būs ieguldījums uz triljonu. Un kolosāli, kas var būt labāks par šo, ka nabaga rītiņš būtu teicis. Ja nebūtu viņu izspieduši ten ar visu viņu foršo restorānu. Jā. Nu, ko vēl? Ja izdotos šādu tādu, nu, kā teikt, intelektuālu potenciālu koncentrēt, tad varētu Latvija būt, vai vismaz dažas mūsu opozīcijas partijas, ko cerams ievēlēs pēc vēlēšanām, viņi varētu būt kā virzītāji. Tagad ļoti aktīvs ir tur Alians Eiropas Savienības parlamenta ietvaros, ko vada Austrum Eiropas cilvēku. Latvija varētu tur nevis atsēdēt, tā kā šobrīd mūsēja 20 gados, nekas nav redzēts, izņemot, ka viņiem ir jau algas pa 20 gadiem miljonos jau uzkrājumi legāli, godīgi. Bet vai viņi ir atstrādājuši tos 22 miljonu algu? Šobrīd varētu veidot aliansi Eiropas Savienības ietvaros ANO, NATO, UNESCO, visos šajos virsnacionālos fórumos izspiest ārā tos, kas ir protekcionēti, korumpēti vai bailīgi cilvēki. Un tur vienkārši no katras valsts drosmīgākos, spēcīgākos cilvēkus un nu, visi, pret visiem atentātu neuztaisīs. Ja tagad ir tā, ka 190 valstīs ir VFA apmācīt pareizie skolnieki un teiksim tur dažās valstīs, tā kā tagad Slovākijas vai kas tur Irānas un vēl visādi Ungārijas, kas ir tādi, kas ved kaut kādu savu suverēnu politiku, tā uzreiz klakš atentāts. A visus jau nevar novākt, tā kā Gandhi mācīja, visa sabiedrība vai visi iet, tad
koloniālā Anglijas valdība Ķīnā un Indijā pazuda. O tādas lietas. Un varētu šajās organizācijās ot, kaut kāds mūsējais būtu par vadītāju von Leyenas vietā. Būtu forši. Tas būtu vēl viens, ka beidot šādas alianses un bet pats pēdējais punkts, ko es gribētu galvenais akcentēt, ka ja man vienkārši nuvutri veseli saprāt, es būtu savam vectēvam tur ulmaņa laika pulkvedim paprasīs, klausies veco zēni, ko darīt, ka nāk šitādas pandēmijas virsū. Un Amerikas pat prezidents visi ir atzinuši, ka viņas ir no noplūdes bijušas sakarā ar pētījumiem, ka ir 300 noplūdes no šīm laboratorijām, kas izstrādā vīrusus un bioloģiskos ieročus. Un arī nu, patiesības pēc jāatzīst, ka šie pētījumi ir arī, teiksim, Amerikā ir valdība, viņas apmaksā lauksaimnieciskos pētījumus, ka viņi pētot šos vīrus, kas izplatās starp dzīvniekiem, augiem, kā viņi var pārnesties uz cilvēkiem. Un otrs pētījums ir darba programma un citas, kur tiek pētīts kā bioloģiski ieroči, arī legāli, ja ir augstā kara stāvoklis, tiek šie pētīti. Bet katru gadu ir 300 noplūdes, un Buhaņā bija ļoti traģiski milzīga noplūde. Bet ko dara PVO, Pasaules veselības organizācija un apvienoto nāciju organizāciju? Viņi uzreiz saka, nu ja reiz ir šīs noplūdes un viņas atkal būs, tad mums ir jāgatavojās nākošai noplūdei, ka neizbēgam būs atkal pandēmija, kā noplūdīs no laboratorijas. Tāpēc visiem jāvakcinējās, jāizgatavo zāles, visiem jātaisa mājasēdes, bet man uzreiz pirmā doma, paga, ir jāaizliedz šīs laboratorijas. Nu tā kā izdevās Gorbačovam ar ko tur, kas tur toreiz bija, Reigans un pēc Reigana Clintons un Buši pieņemt paktu, ka mēs aizliedzam visās valstīs un nevis sekot, kā cilvēki tagad nēsās uzpurņus, lai no šīm bakterioloģiskiem ieročiem ārstētos, bet aizliegt tās laboratorijas. Nu labi, cik viņas ir? Nu Latvijā cik viņas ir? Nu nav viņas uz katru stūru un Amerikā arī aizliegt. Vso, veči, beidzam un pieņem tā kā pātum ieročiem, pieņem lēmumu. Nu, tas taču ir tik vienkārši. Un tur ziedot spēkus. Un lai Bills Gates un šie vakcīnu ražotāji no savas triljoniem lielās peļņas kaut kā to izdala, izmaksāt tiem, kas tur strādā laboratorijās kaut kādas penzijas vai atkāpšanos. Nu, protams, uz šādu, kā es tagad skaļi izrunāju aizrādījumu, ko zinātnieku biedrība Amerikā arī aizrādīja kongresā valdībai. Viņa atbild, ka bet ir privātās kompānijas, tāpat kā narko ražotāji, kas turpinās izstrādāt šos ieročus un tos privātos, kurš tev izters kaut kur Kolumbijā vai kur. Protams, tas nav tik vienkārši, bet ja ar to cīnītos un pieņemt starptautisku paktu, redz, kā atomieroči izdevās apturēt izplatību. Tas nav viegli, ko es saku, un ir atkal nu, pārējais periodā vēl joprojām jāgatavojās, ka šie bioloģiski ieroči tomēr izplatīsies, un kā viņi paredz, ka atkal pēc gada diviem noteikti būs, un tāpēc vajadzēs atkal jaunu pandēmiju. Nu, tas ir sarežģīti viss, tas nav tik viennozīmīgi, bet paralēli, ja tiek arī ātuma ieroča aizliekšana, tika ļoti ilgi diskutēta. Tas notika jau no Brežņeva laikiem, tur Niksona, kamēr beidzot to pieņēma un pasaulē apturēja to sērgu. Un šo sērgu arī var apturēt. Galu galā, lai saglabātu latviešu suverenitāti, ir nepieciešama daudzpusīga pieeja. Es nosaucu vismaz kaut kādas piecas, kas man uzreiz ienāca prātā un es domāju, kas gribēs cilvēku pieliks vēl klāt. Un šie ir izaicinājumi. Bet galvenais ir jāstiprina nacionālās institūcijas, ka visi šie 300 tūkstoši ierēģņi
viņi saņem algu faktiski no šīm finansa struktūrām centralizēt. Latvija sen vairs nav pašfinansējoša un bez šīm miljardiem no ārpuses, un viņi ļoti labi saprot, ka tos uzdevums, ko viņiem uzliek virsnacionālas organizācijas un tādu taktiku. Un tāpēc globalizācija ir kaitīga, jo katrā valstī ir savādāk klimatiskie apstākļi, citas iedzīvotāju blīvums, citas kultūra, cita izglītības līmenis. Un, ko šobrīd pātrināt grib veikt šādu, es arī esmu par šādu globalizāciju, es pat būtu ar mieru atteikties no latviešu valodas, arī kaut kur aizbraukt, ja pasauli kļūtu tiešām tāda mierīga, draudzīga un visi cilvēki savā starpā atkal sajaukt, uzlikt vienu valodu un viss. Bet tas ir jādara, man liekas, tomēr tā pakāpeniski, bez piespiedu mēriem un kaut kādiem. Un tātad vienīgais, kas bija sabiedrības informētība, aizsargājot tos demokrātijas iekarojumus un konstitucionālās garantijas. Latvija var apliecināt savu suverenitāti un aizsargāt savu pilsoņu intereses arī šajā arvien vairāk apvienotajā pasaulē. Nu, tas ir tas, ko gribējās padalīties. Vēl jāpaklausās abu uz nobeigumu, tad jābrauc skatīties, kas tur Minhenē.